Šonadēļ jau ziņojām, ka Ādažu pašvaldība ir nonākusi grūtas izvēles priekšā. Jaunās skolas būvniecības iepirkumā lētākais piedāvājums ir par 7 miljoniem lielāks nekā sākotnēji paredzēts. Pašvaldībai šādas naudas nav, tāpēc būvniecības apjomu visticamāk nāksies samazināt par apmēram 30%. Izstrādātais projekts, kura izmaksas bija ap 10 miljoniem eiro, paredzēja, ka jaunajā skolā mācīsies visi 1.–6. Klašu skolēni, bet samazinot būvu apjomu, tas pietikšo tikai pirmajām četrām klasēm. Un no Pierīgas ziņo Sandra Lētāne. Ādažu vidusskola ir trešā lielākā skola Latvijā. Šogad tajā mācās 1441 audzēknis, kas ir par 10% vairāk nekā iepriekšējā mācību gadā. Un prognozes liecina, ka bērnu skaits turpinās pieaugt. Tāpēc pagājušajā gadā uzpriektēta jauna ap 10 000 kvadrātmetru liela skolas ēka 32 klašu komplektiem. Līdztekus jaunajai skolai projektā paredzēta arī ielas pagarinājuma izbūve, kas nepieciešama piekļūšanai pie tās. Projektētājiem arī bija uzdevums iekļauties tāmē, 20 miljonu RPVN, ko viņi arī ir izpildījuši, un šī kontrola tāme ir izgājusi ekspertīzi. Akciju sabiedrība inspekta ekspertēja, un atzinumā bija jāieraksta arī, vai atbilst tirgus situācijai. Iepirkumā zemākās cenas piedāvājums bija 17,63 miljonu eiro bez pievienotās vērtības nodokļa, bet pašvaldībai šādas naudas nesot. Ādaža varbūt šobrīd ir pirmie ar šo skaudro atziņu, ka mēs nevaram atļauties. Bet, principā, katru otrā Pierīgas pašvaldība, kura paplašina savus izglītības sektoru, sadurās ar šo pašu realitāti, ka būvniecība ļoti dārga. Latvijas būvu uzņēmēja partnerībā skaidro, ka būvniecības izmaksu pieaugumu jau pagājušajā gadā ietekmēja darba roku trūkums, un no tā izrietošais darba spēku izmaksu pieaugums šogad klāt nākušas vēl citas pozīcijas. Šobrīd sakrīt vienlaicīgi Eiropas Savienības līdzekļu apgūves periods un novēlot tā uzsākšanu ar virkni vērienīgu privātu objektu būvniecību. Tas ir izsaucis ievērojumu pieprasījumu pieaugumu, kam vienmēr seko arī izmaksu pieaugums neapšaubām dēļ pieaugušajām augu prasībām. Plānojot skolas būvniecību, projekts sadalīts trīs kārtās, un šobrīd tiekot meklēt iespēju būvniecības apjomu samazināt. Viens no variantiem esot skolu būvē tikai 1.–4. Klašu audzēkņiem. Tad nebūtu nepieciešamība pēc projekta trešās kārtas. Tomēr to varētu īstenot vien tad, ja valsts savu līdzfinansējumu daļu 1,5 miljonus eiro palielinātu vēl par 2 miljoniem, tādējādi otrajā kārtā finansējot sporta zāles būvniecību. Ja mēs gribam iet otru ceļu, tātad pārprojektēt visu šo skolu, integrēt sporta zāli ar aulu, mēs nokavējam mācību sezonas sākumu. Un šajā scenārijā tātad Ādažu vidusskolā 4. Klasītes aiziet maiņu režīmā un arī 10. Klasi. Par to, kā projektu īstenot, pašvaldības deputāti lems domas ārkārtas sēdē 6. Februārī. Sandra Lētāne, Andris Pāns, TV Spektrs.